Dzejas dienā vai katrā skrundinieku ģimenē bija kāds, kurš varēja lepoties, ka klātienē ticies ar īstu dzejnieku. Skrundā viesojās un ar interesentiem tikās dažādu paaudžu iemīļoti autori. Tādējādi dzejas virpulī tika ierauti kā bērni, tā sirmgalji. Šogad dzejas diena ir no rīta līdz vakaram. Es ceru, ka skrunda vārās dzejas noskaņās. Tika izvēlēti attiecīgi šie dzejnieki, kas nebija nemaz tik vienkārši. Un šie dzejnieki tiešām ir tādi, kas ir, tā kā, var teikt, jau populāri bibliotēku vidē. Un viņi prot runāt ar publiku. Skrundas vidusskolas jaunākie bērni tikšanās laikā ar mākslinieci Indru Sproģi gan uzzināja, kā no dzejoļu top animācijas filma, gan arī paši piedalījās radošajā procesā. Savukārt vecāko klašu audzēkiņi tikās ar dzejnieku Kārli Vērdiņu. Tulkoja tādu 19. Gadsimta bērnu dzejnieka Henrika Hofmana grāmatu Pinku pēcis, kurā viņš bērnus biedē ar visādiem šausminošiem atgadījumiem dzejoļos, un es arī šos dzejolīšus bišķiņu palasīju. Piemēram, ja bērns neuzmanīsies, ja viņš pārdroši daudzīsies, ja viņš negribēs ēst zupu, ja viņš urbinās degunu vai sokās īkšķi vai citas sliktas lietas darīs, tad kaut kas briesmīgs ar viņu notiks. Vidusskolēna muzikālajā dzejas stundā vasaras darbs ieklausījās dzejnieka Andra Akmentiņa sniegumā. Autoram šobrīd aktuāla tēma ir dvīņi. Tā tiek izmantot viņa radošajā daļradē un šķita interesanta arī klausītājiem. Daļu autoru dzejoļu varēja dzirdēt viņa muzikālajā pavadījumā. Kraugņāts man pēdās tu. Diezgan labas dziesmas dziedāju. Kā arī stāstīja par tiem dviņiem, kas man ļoti patika. Un tos jociņus arī, man liekas, nu, smieties, jā, iznāca diezgan daudz. Pirms pasākuma ir jā, jo dzeja nav tas, kas vilina mūsdienas jauniešu tādā lielā pulkā. Mēs nākam ar piespiešanos un tādu papildu aicinājumu. Bet es domāju, tad, kad viņi šo stundu šeit ir pavadījuši, viņi ir apmierināti ar to, ka ir piespieduši sev atnākt. Mana vērtība var būt tā, ko es mēģinu nest līdz ar tiem darbiem un to uzstāšanos, ir radošā domāšana. Ar dzeju var būt, ka viss neaizraujas, bet tieši tā radošā domāšana viņa patiesībā palīdz visur kur. Pasākumā dzejas ābec Skrundas pilsētas bibliotēkā ar dzejnieku Eduardu Aivaru tikās tie, kuriem rakstīšana ir kā vaļasprieks un aizraušanās. Bet vecākās paaudzes skrundinieki Mežābelē varēja baudīt dzejnieces Maijas Laukmanas daļradi. Savā ziņā, nu, mazākā apritē, bet tomēr varētu būt tā, ka dzejas dienas ir līdzvērtīgas dziesmu svētkiem, jo ir viens, ir otrs šis svētku veids kopi dvēseli. Mīlēt dzeju neviens netur pie ausīm un nemāca arī dzejasdienu laikā. Bet ja kaut kāds maza rasas lāsīte iepilda vēselī vairāk ar gaismu, tad dzejasdiena savu misiju ir veikusi. Dzejasdienas pasākums Skrundā noritēja ar Kultūra Kapitāla fonda atbalstu. Jolanta Hercenberga, Ince Folkmanis, Skrundas televīzija.